Re, viss ēters ir te! Ķekavas novada biedrība Titurgas mājas saņēmusi nepatīkamu pārsteigumu. Uzņēmums Latvijas gāze prasa pilnā apjomā atmaksāt jūlijā, augustā un septembrī saņemto maksas samazinājumu no valsts budžeta par dabas gāzi. Korekcijas esot veiktas, jo, lai gan atbalsta likumā teikts citādi, ekonomikas ministrijas izstrādāt atbalsta mērķis bijis visām grupām piemērot vienādu atbalsta slieksni – 78,55 eiro par megavatstundu. Daudz dzīvokļu ēka Ķekavas novada Baložos nav pieslēgta centralizētajai siltuma apgādei. Siltuma enerģiju visi 146 dzīvokļi saņem no ēkā uzstādītiem gāzes apkuras katliem, tāpēc atbilstoši energoresursu atbalsta likumā paredzētiem, tā tika pielīdzināta mājsaimniecībām un saņēma maksas samazinājumu 3 eiro centi par 1 kilovatstundu bez pievienotās vērtības nodokļa arī par jūliju, augustu un septembri. Tomēr liels bija ēkas apsaimniekotāja pārsteigums saņemot rēķinu par oktobri, kurā atbalsta maksājumu korekciju, tādējādi prasot pilnā apjomā atmaksāt saņemto maksas samazinājumu par iepriekšējiem 3 mēnešiem. Cik tas apmēram? Nu, tas varētu būt uz dzīvokli vairāk kā 30 eiro. Nu, vidēji 35-37 eiro no viena dzīvokļa. Taisnīgi, manuprāt, tas nav, tāpēc, ka šis iedzīvotājiem šis atbalsts ir jāpiemēro automātiski, mēs to esam izpildot tiem, kā noteikums esam izdarījuši. Jā, nu, šobrīd, teiksim, tāda paļāvība cilvēkiem, kad arī šobrīd, piemēram, mēs atbalsts, varbūt viņš tiks piemērots, šobrīd viņš tiek piemērots, vai nebūs tā, ka pēc mēneša, diviem vai pēc pusgada pateiks, piedodiet, tas jums atbalsts nepienāks, viņš jums ir jāatmaksā. Kā norāda uzņēmuma Latvijas gāze pārstāve, atbalsta maksājumus administrē Būvniecības valsts kontrolas birojs un Latvijas gāze ir tikai izpildītājs. Uzņēmums esot vadījies pēc saņemtiem norādījumiem piemērot visiem dabasgāzes lietotājiem vienlīdzīgu dabasgāzes cenu slieksni. Turklāt ekonomikas ministrijas ieskatā laika posmā jau no 1. jūlija mums nebija pamata piešķirst atbalstu lietotājiem, kuriem šeit ielīgtā cena jau sākotnē ir zemāka nekā apakšējais atbalsts slieksnis. Savukārt ekonomikas ministrija skaidro, ka par šo tēmu ministrijā runāt varo tikai viens cilvēks, kurš pašreiz neesot pieejams. No ministrijas gan saņemam vēstuli, kura kalpojusi par pamatu atbalsta maksājumu korekcijām. Tajā skaidrots, ka atbalsta likumā ir atšķirīga pieeja mājsaimniecību lietotājiem ar regulēto un neregulēto tarifu. Tomēr ministrijas ieskatā atbalsta apakšējais slieksnis 78,75 eiro par megavatstundu būtu jāpiemēro visiem. Vēstulē ministrija gan atzīst, ka īsti likumā tas nesot. Lai arī ministrijas ieskatā šāda normu piemērošana ir bijis izstrādāta atbalsta mērķis, ministrija izprot, ka pašreizējā likuma redakcija nesniedz nepārprotamu tiesisko ietveru. Tāpēc ministrija strādā pie priekšlikumiem, lai tuvākajos atbalsta likuma grozījumos šo likuma redakciju būtu iespējams pilnveidot. Ņemot vērā minēto, ministrija aicina Būvniecības valsts kontrolas biroju informēt dabasgāzes tirgotājus par atbalsta likuma iecerēto atbalsta būtību, aicinot maksas par patērēto dabasgāzi samazinājumu, piemērot gala lietotājiem, ievērojot sākotnēji iecerēto atbalsta apakšējo slieksni un attiecīgi dabasgāzes tirgotājiem, ņemot to vērā arī iesniedzot kompensācijas aprēķinu Būvniecības valsts kontrolas birojā. Vai aicinājums izpildīt likumā neiekļautas normas ar atpakaļējošu datumu ir tiesisks jautājums Saeimas juridiskajam birojam? Sižeta veidošanas laikā gan atbildi saņemt, diemžēl, neizdevās. Biedrības Titurgas mājas valdes priekšsētājs gan ekonomikas ministrijai, gan Būvniecības valsts kontrolas birojam un Latvijas gāzei nosūtījis vēstuli un iedzīvotāju rēķinos atmaksājumā summa tikšot iekļauta vien tad, ja ministrijas sniegs pamatotu skaidrojumu. Atbildi gan nesot saņemt, un kā noskaidrojās sižeta veidošanas laikā, ministrija par nosūtīto vēstuli, neko nezinot. Atmaksāt saņemto atbalsta maksas samazinājumu prasīts diviem uzņēmuma Red Namu Servis apsaimniekotajiem objektiem, bet cik tādu ir visā Latvijā, uzņēmums Latvijas gāze neatklāja. Vien piebilst, ka tādu nesot daudz. Sandra Leitāne, Andrs Spāns, Vidzemes televīzija.